Sveicināti Delfi TV un RTV skatītājiem. Jūsu ekrānos raidījums Spried ar Delfi un studijā esmu es, Alīna Lastovska. Jau šonedēļ svinēsim Ziemassvētkus, nākamajā nedēļas nogalē jauno gadu un parasti tādas svētku brīvdienas, arī garākas brīvdienas. Nu, šodien mums izpaliek tas prieks, gandrīz jau nenāk klāt brīvdienas. Nu, izceļās ar vairāk traumām, vairāk negadījumiem. Un ko tad darīt, lai svētkus aizvadītu droši? Par to mēs šodien runāsim ar Valsts policijas galvenās kārtības policijas pārvaldes priekšnieku vietnieku Ansi Pumpuru. Sveicināti! Labdien! Un Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas operatīvo dežurantu Agni Pūpoli. Sveicināti! Labdien! Un vispirms es gribu parunāt, nu, kā jau gada nogalē parasti savelkam, nu, kaut kādus tādus vērtējumus, kopsavilkumu par to, kā gads ir aizvadīts, par to, nu, vai mēs esam dzīvojuši nedaudz drošāk, negadījumu ir bijis mazāk, bijām apdomīgāki un sāksim tad ar ugunsgrēkiem. Nu, es paskatījos, jūs apkopojat, nu, tādu kopējo skaitu, tie pēdējie dati mājaslapā gan ir līdz oktobra sākumam 5700 ugunsgrēku, 21. Gada kopumā bija 6700. Nu, kā tad izskatās, vai situācija ir uzlabojusies? Nu, ja skatāmies to kopējo tendenci, tad mēs iekšēnē paredzam, ka ugunsgrēku skaits būs apmēram tāds pats kā pagājušajā gadā, jo jāreiķinās, ka novembris un decembris vienmēr bijuši tie mēneši, kad ir visvairāk ugunsgrēki dēļ apkursierīcēm, dēļ tā, kad iestājās augstais periods, cilvēki sāk kurināt daudz vairāk šos apkursierīces, kā rezultātā arī bieži vien tieši dēļ apkursierīcēm arī izceļās šie ugunsgrēki. Ja mēs skatāmies bojāgājušo statistiku, tad viennozīmīgi jau nevar pateikt, kā tad īsti būs, bet skatoties tajā statistikā, pašlaik tā tendence ir tāda, ka šogad varētu būt daudz mazāks bojāgājušo skaits tieši gada griezumā. Bet nu, jāatzīmē, ka mums priekšā ir svētki vēl. Ja mēs paskatāmies iepriekšējā gadu svētkus, Ziemassvētkos vien gāja bojā mums divi cilvēki, kas varētu arī paaugstināt šo bojāgājušo statistiku. Diemžēl. Ar ko mēs varam saistīt to, ka to pozitīvo tendenci attiecībā uz bojāgājušiem, ka viņu ir mazāk, nu, ja ugunsgrēku skaits ir līdzīgs? Es gribētu teikt, ka šeit nostrādā arī šīs pašas preventīvie pasākumi, ko arī paši iedzīvotāji dara, kas ir saucamie šie autonomie dūmu detektori, ko mēs mājokļos uzstādām. Jo, ja mēs pastamies no 2020. Gada 1. Janvāra, šī bija obligāta prasība jau viendzīvokļu objektos vai daudzdzīvokļu dzīvojamās ēkās, tad tas varētu samazināt, būt kā rādītājs samazinājumam, jo arī ugunsdzēsēji paši norāda, ka šajos notikumos, kur ir bijuši, kad ir nav bijuši ugunsgrēki, kur ir dūmu detektors un kur būtu bojāgājušas personas. Jā, dūmu detektors mūs brīdina, jā, mēs varbūt gūstam apdegumus, kādas traumas evakuējoties, bet vismaz šis dūmu detektors saglabā mūsu dzīvību. Ļoti svarīgi, mēs ir apsekojami dati, cik daudzi varbūt vēl joprojām nav to izdarījuši, un tad vai jūs tad Jāsaka tā, ka šāda statistika mums nav, jo mēs nevaram iekļūt katrā dzīvoklī, un arī kapacitāte dienestam nav tik liela, lai pārbaudītu, bet ir beigtas dažādas neatkarīgas aptaujas, Un pārsvarā tas ir norāda apmēram ap 35% dzīvokļos vai, teiksim, privāti mājās nav vēl uzstādīti šie autonomie dūmu detektori. Un ņemot vērā to, nu, ko jūs minējat par bojāgājušiem, nu, varam atgādināt skatītājiem un aicināt tomēr izdarīt Jā. To, kuri to vēl nav izdarījuši. Jā, jo šis dūmu detektors, nu, tiešām viņš nemaksā tik ļoti dārgi, lai nevarētu uzstādīt. Nu, un var glabt dzīvību, attiecīgi. Parunāsim vēl tālāk pēc tam arī par citiem negadījumiem, bet nu, no valsts policijas skatu punkta nu, varam teikt, ka gads šīs bijis tāds ar mazāk noziegumu skaitu, drošāk, apdomīgāk, vai tomēr nevaram tā teikt? Statistiski ņemot, noziegumu skaits ir samazinājies, bet ja skatās uz dažādiem citiem indikatīviem rādītājiem, tad viņš ir praktiski nemainīgi salīdzinoši ar citiem gadiem, viņš ir nemainīgs un diezgan tūs arī iepriekšējiem gadiem, pieņemsim, ja runājam par zādzību skaitā pie Rīgā un Rīgā, mājokļu zādzību,
jomā, tad nu, šie skaitļi atšķirās tikai pa pāris desmitiem salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu un vēl iepriekšējiem. Ja mēs runājam par zādzībām, mums kolēģi bija apkopojuši zādzību skaitu, tur bija tad, nu, salīdzinoši 11 gados tāds liels kāpums pret iepriekšējo gadu, bija dažādi skaidrojumi, nu, policija toreiz kolēģi skaidroja, ka tas, nu, pēc Covid ierobežojuma beigām tās zādzības ir pieaugušas. Nu, jūs tad varētu teikt, ka gadu tad mēs noslēgsim arī šajā ziņā. Nu, nu, te ir, Covid ir diezgan liels izmaiņas mūsu dzīvē ievedis savā ziņā, ja, jo daudzi pārkārtoja, daudzi cilvēki pārkārtoja savus ikdienu ieradumus, daudz cilvēku strādā no mājokļiem, no savām dzīves vietām, nebraucot uz darbu, un līdz ar to tas arī izskaidro, kāpēc ir izmaiņas šajās mājokļu zādzībās. Ja mēs varam teikt, ka tā paradumu maiņa un tas, ka ļoti daudz pavadīja to laiku mājās Covid posmā, tas samazināja to zādzību skaitu, un tagad, nu, teiksim, tas izmaiņas ir uz tā, ka mēs vairs neesam tik daudz mājās. Nu, protams, kad tukšu mājokli apzakt vieglāk ir nekā, kad viņš ir pilns apdzīvots, ja, gan bērni, gan pieaugušie ir mājās. Ja, nu, tas ir loģiski. Ja. Jā, tas ir ar šo arī saistīts un droši vien saistīts un arī skaidrojums, bet ir, nu, jāatzīmē arī tas, ka daudziem pieder ne tikai viens mājoklis, jā, ir pieder vasarnīcas, pieder garažas, jā, un šīs vietas ir, protams, periodiski izmantojamas, piemēram, vasaras periodā, jā, tad šīs, jā, kļūst par jau iekārs objekta zagļiem, ja, un zagļi apciemo, piemēram, tādas vasarnīcas vai kāds lauku īpašumus vai garažas. Bet tur tās tendences nav arī būtiski mainījušās šogad. Tas skaits, jūs teikt, nu, aptuveni līdzīgs. Jā, ka tikai pāris desmitos, ja viņas tur savstarpē nedaudz mainās, bet kopsumā tas ir nemainīgs. Tajā rakstā, uz ko es atsaucos, kur, nu, par zādzību skaitu, tur arī vēl bija valsts policijas, nu, tādas aplēses, ka reģistrēto noziedzīgu nodrījumu skaita palielinājumu daļai vai skaidrot arī ar cenu kāpumu. Ko jūs par to varētu teikt? Jūs arī novērojat ikdienu, ka cenu kāpums, inflācija to ir ietekmējusi? Jebkurā gadījumā noziegums skaits kā tāds pie lielākas vispārējās, piemēram, teikšu, nabadzības, ja, viņš pieaug. Pie cenu kāpumu atsevišķām preču grupām, protams, arī šo zādzību skaits pieaug, piemēram, daudz vairāk pastiprinās degvielas zādzības. Ja? Tikai tāpēc, ka degviela kļūst divas vai trīs reizes dārgāk par mūsu ierasto, kādu mēs maksājām līdz šim. Palielinās tās zādzības, kas ir, nu, kā nepieciešamības preces. Ja? Palielinās vairāk vēlmi nozakt kaut kādus pārtikas produktus, kas ir, nu, pieņemsim tādās normālās situācijās pie normāliem ienākumiem, ja ir praktiski, nu, minimāls skaits šādu zādzību. Ja. Tāda veida zādzības, jā, protams, viņas palielinās. Es zinu, ka, nu, nav labi laikam prognozēt par to, vai zādzības skaits vēl pieaugs, bet, nu, ņemot vērā, ka tā apkuras sezona, tie pirmie, nu, nosacīti augsti reiķini jau ir saņemti, bet priekšā vēl ir, nu, janvāris, februāris augstie mēneši, mēs tad varam prognozēt, ka gada sākumā tas kāpums arī būs liels. Zādzībās, vai jūs tā negribētu teikt? Nu, tā es varbūt, kad neņemšos prognozēt vispār diezgan saržģīti kaut ko, ja, bet, nu, dzīvosim, redzēsim katru būs īstenībā. Dzīvosim, redzēsim, nu, cerams, ka redzēsim pozitīvas tendences. Tomēr, atgriežoties pie ugunsgrēkiem un svētkiem, tas, par ko Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas katru gadu brīdina, advents vainagi, esam piesardzīgi, jo, nu, piemēram, pērn tad bija 37 ugunsgrēki, kas visticamāk bija izcēlušies tieši tādēļ, jo atstāt nepieskatīti, kā mums ir situācija uz šodien. Pašlaik tieši uz šodien, nu, mums ir jau 26, bet šeit jau mēs runājam par tiem gadījumiem, kas mums ir zinām. Jo ir jau daudz tādu ugunsgrēki, kur nevienmēr arī cilvēki painformē valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas, piemēram, aizdegās advents vainagā svecīti, tad pašu spēkiem ir nodzēsuši, tādi ir ļoti daudz gadījumu. Tāpatām arī ir daudzi ugunsgrēki, kur telpa izdega
ļoti lielā platībā, kā rezultātā šo cēloni īslaicīgā laika periodā nevar noteikt. Un tur jau arī ir ilgstošs process nepieciešams, tāpēc un arī ar to nodarbojas valsts policija tieši ar ugunsgrēku izmeklēšanām. Tāpēc tā viennozīmīgi pateikt, nē. Bet ja mēs skatāmies uz mums zināmiem, tad jā, pagājušajā gadā tie bija 37 gadījumi, tad šogad jau ir sasnieguši jau 24, ja pieskait vēl vakardien, jā, tad 24 gadījumi. Nu, tad jau arī mazāk, arī pozitīva tendence. Vai jūs domājat, jā, bet, tieši vēl Ziemassvētki ir vēl priekšā, jo ir tas, kad arī skatoties tai statistikā, tad, kad pienāk Ziemassvētku periods, tad apmēram katru dienu ir 4-5 šāda veida ugunsgrēka izsaukuma šādiem. Tad, ja mēs skatāmies jau pašreiz sasniegt to, nu, tad es gribētu, kā kolēģis teica, prognozēt nav, nebūtu pareizi, bet es teiktu, nu, kad šogad es domāju, ka pārsniegsim un pat varētu tuvoties pat 50 zināmiem notikumiem, kas ir saistīti tieši ar advents vainagiem vai Ziemassvētku eglītēm. Mēs varam mēģināt vēl kādu pārliecināt un mēģināt novērst kādu atgādināsim, tad, ka nu, neatstājam bez uzraudzības advents vainagus, iedaktas sveces, pieskatam vienmēr un tas arī ir laikam galvenais veids. Jā, kā tas to... ir tiešām galvenais, tāpatām arī... Noteikti pastoties daudzas interneta vietnes, kur mākslinieki lepojas ar saviem advents vainagiem vai, teiksim, arī iedzīvotāji. Jā, daudz ir ļoti skaisti, bet, piemēram, izbrīnu roda tas, kad advents vainagā izdomā ielikt šīs tējas sveces. Jāsaprot, tējas svece apakšu uzkarst, metāls, viņš atdod siltumu. Jā, pirmās divas, trīs nedēļas nekas nenotiks, jo šie egļu zari vēl ir, teiksim, mitri, viņi neuzliesmos tik ātri. Bet pienāks Ziemassvētki, ja vēl ilgāk šies izstrādājumi tiek dzīvokli uzturēti, tad, diemžēl, arī pienāks situācijas, kad mēdz aizdegties. Mm-hmm. Tas tad ir viens no tādiem aspektiem, vēl, nu, mēs sākam runāt par to cenu kāpumu, inflāciju. Jūs arī pieminējāt nu, to, tos ugunsgrēkus, kas saistīti ar apkuras sezonu. Nu, ņemot vērā, ka varbūt tagad ir iedzīvotāju daļa, kas mēģina kaut kādā veidā ietaupīt uz apkuru, varbūt mēģināt kaut kā nu, citādāk uzsildīt savu mājokļu vairāk, varbūt elektriskie sildītāji, varbūt arī ne, kaut kādi citi ar tādiem... Nu, izteikti taupīšanas daļa, jūs redzat kaut kādus arī, nu, tādus mazāk piesardzības? Es teiktu, ka jā, jo bieži vien daudzi pat atsakās, teiksim, no iepriekšējām apkursa sistēmām, mēģina atjaunot vecās apkursa sistēmas, kas ir bijušas, teiksim, iepriekšējā ēkā, teiksim, atjaunojot krāsnes, iepriekš, kādas ēkā ir bijušas. Tāpatām arī situācijas, kad, kā jūs jau minējāt, ar šiem elektriskiem sildītājiem sildās, tad jā, nu, tā tendence, diemžēl, ir tāda, kad cilvēki sāk izmantot dažādākos veidus, lai apkurinātu savu mājokli, kā rezultātā, protams, paaugstinās ugunsbīstamība un pastāv iespēja, ka var izcelties ugunsgrēki. Vēl viens no tādiem, nu, ierasti arī ziemas laikā un arī citās sezonās gan arī, bet, nu, ziemā mēs par to vairāk runājam, ceļu satiksmes negadījumi, bojā gājušie uz ceļiem, bet tas, par ko pēdējā laikā mēs runājam ļoti daudz, ir tieši braukšanas kultūra, ierobežojumi un ceļu satiksmes noteikumu ievērošana vai neievērošana, diemžēl. Ko jūs varat teikt par ceļu satiksmes negadījumiem, nu, vai, ja mēs būtu tādi apdomīgāki un ievērot noteikumus, jūs teiktu, ka to negadījumu būtu krietni mazāk? Nu, noteikti, ja mēs būtu apdomīgāk, mums visiem iet labāk. Ja? Ceļu satiksme, tieši ceļu satiksmes organizēšana un piedalīšanās ceļu satiksmē ziemas mēnešos ir nu, jāsaka tā, visvairāk ar vislielākajiem izaicinājumiem. Tur ir daudz faktori, kas ietekmē šo braukšanu, sākot ar ceļu seguma kvalitāti, cik viņš ir notīrīts, cik viņš ir labi kaisīts, un tad nākamais ir jau transporta līdzekļa riepas, piemērotas šim laika apstākļiem, protektoru dziļums, nodilums, autovadītāja pašspējas noreaģēt un paredzēt jau saulēcīgi bīstamākās vietas un izvēlēties attiecīgi arī braukšanas ātrumu, nenovērst savu uzmanību no transporta līdzekļu vadīšanu, pieņemsim uz telefonu vai mūzikas spiešanu, radio vai vēl kaut ko, vai kādu citu faktoru, kas novērš uzmanību. Un šis viss kopums, protams, veido arī šo kopējo drošību mums. Protams, ka
mums šādos laika apstākļos, kā bija vakar, vai iepriekš, kad bija sniegputenis, kad ir pēkšņi apledojumi, atkals, ja, tad cilvēki vairumā gadījumos, protams, paliek uzmanīgāk, to mēs redzam uzreiz, tāpēc, ka cilvēki brauc lēnāk, lielāki korķi un tā tālāk, bet vairo arī iespējas šiem ceļu satiksmes negadījumu. Jā, jo mēs skatāmies statistiku, piemēram, par vakardienu, nu, kad bija ļoti slidens, nu, tad policija ir reģistrējusi vairāk ceļu satiksmes negadījumu nekā ikdien, taču cietušo skaits ir salīdzinoši maz. Šie ceļu satiksmes negadījumi tādās pilsētās pie lēna ātruma, bet tomēr, ka ir ļoti, ļoti slidens, ja viņš notiek pie neliela ātruma, ja, tad, protams, cietušie tur nebūs, ja vienīgi nebūs uzbraukt gājējiem, ja, tādā ziņā. Ja ātrums ir neliels, 530 vai 20 km stundā, un mašīna vienkārši pie bremzēšanas slīd un ieskrien nākamajā mašīnā, sadursme notiek, ja, ceļu satiksmes negadījums tiek reģistrēts, bet viņš ir bez cietušiem. Bet tas, ko jūs, nu, par ko mēs arī runājam, svētku sakarā un braukšana pie stūras, nu, atgādinām vienmēr, ka tas nav savienojums ar alkoholu lietošanu. Jūs plānojat pastiprināt, nu, policija tad arī pastiprināt arī šajos svētkos pārbaudīs iedzīvotājus? Jā, mums ir savs iekšējs plāns tam, kā mēs veicam tieši kontroli. Svētku dienās ceļu satiksmes kontroli, ir dažādi kontrolas pasākumi sabiedriskās kārtības nodrošināšanas plāns. Ja. Viens no tiem ir ceļu satiksme, kas tiks pārbaudīts viennozīmīgi. Tas ir jau pieminētās riepas, tas būs alkohola vai citas apveikinošās vielas, nu, tas būs pamats. Bet, nu, kopumā mēs runājām, jau pieminējām Covid un tos paradumu maiņas, nu, mēs zinām, mēs dzīvojam ar ierobežojumiem lielākiem, mazākiem pēdējos gados, nu, kā jūs gatavojaties, nu, no dienestu viedokļa šiem svētkiem, jums liekas, ka, nu, tagad risku ir vairāk ņemot vērā, ka mums, nu, nekādu ierobežojošo pasākumu vispār nav, vai tomēr tie riski, nu, ir tādi paši kā iepriekš? Nu, es domāju, ka šie riski pastāvēs vienmēr, jo svētkos daudz atpūšās, kā rezultātā samazinās šī uzmanība uz tām lietām, ko varbūt ikdienā cilvēki pievērš daudz vairāk. Tāpatām arī svētkos, kas parādās alkohola lietošana. Lietojot alkoholu, mums arī cilvēkam koncentrācija, uzmanība, šīs pašas svecas paliek nepieskatītas, bieži vien kurinot krāsni aizmirst, aizvērt krāsnas durtiņas, kā rezultātā var rasties dažādas, teiksim, bīstamības. Mums atsevišķi, teiksim, kā papildus plāni vai, teiksim, pasākumi, kas paredzētu tieši priekš svētkiem, mums nav, mēs strādājam ikdienas režīmā, tāpatām, kā tā būtu katra jebkāda ikdiena. Protams, ja būs kaut kādi paaugstināti bīstamības ugunsgrēki, kur būs nepieciešams, tad jā, dienestam ir konkrēts, teiksim, forma, kādā kārtībā tad tiek piesaistīta arī amatpersonas no dežūrmaņas brīvā laika, bet tur ir jau konkrēta kārtība, kā to dara. Bet tas arī mums var notikt, jebkur arī ikdienā nav obligāti nepieciešams, teiksim, tieši svētku dienas. Ko jūs sagaidat no šiem svētkiem, ņemot vairāk tiešām brīvdienu, varbūt nav tik daudz, kā parasti gadās un iekrīt dažādi kalendārā. Šogad ir pasāka brīvdiena, varbūt būs mierīgāk. Iespējams, jo samazināsies droši vien šī iespēja, samazinās iespēja ilgi svinēt, un ir cilvēku kategorija nenoliedzama, kas svin no pašas iespējas sākuma, jā, līdz pašām beigām, jā, un tad ir bieži šie gadījumi, ka cilvēkiem jau jādobadās ir uz darbu, jā, un viņi vēl nav īsti neizgulējušies, neatgūšies no svētku svinēšanas, un veicot, piemēram, arī ceļu satiksmē kontrolas pasākumus šādā gadījumā, jā, ja šis nepatīkamais pārsteigums, sauksim viņus par paģirām, jā, un šie nelielie promiļu daudzumi izelpā, jā, viņi ir neizbēgami, jā, potenciālais autovadītājs nav saulēcīgi pārstājis svinības. Tad, labi, te mēs varam iet jau atkal pie, nu, to, kā tad mazināt riskus drošībai un arī, lai dienestiem nav pārlieku daudz darba šajos svētkos, nu, tad viens ir alkohola lietošana. Jā, nu, es domāju, ka jāsāk ir pašu svētku, kas vēl nav par vēlu, svētku plānošanu,
saulēcīgu plānošanu. Tātad, ja svētki netiek svinēti, kaut kur jādodas uz šo svinēšanas vietu, tad ir jāieplāno jau saulēcīgi ceļš, lai neko nekavētu, lai nebūtu jāpārsniedz ātrums, lai braukt varētu saprātīgi, ja izvēlētos pareizo ātrumu. Tālāk ir jāizplāno jau viss, kas ir jāpaņem līdzi, lai nebūtu vairs jābrauc nekam vēl pakaļ, jo ir kaut kas aizmirsts un tā tālāk, tā joprojām. Vēl ko es gribētu teikt, ka ir ļoti svarīgi padomāt par bērnu drošību, pieskatīt bērnus arī svinēšanas laikā, zināt, ar ko viņi nodarbojās un kur viņi ir, lai viņi sākotnēji ar to, lai viņi vienkārši nepazustu, ja, vai nedod arī sev kādas traumas. Tās ir dažādu veidu apdeguma traumas, kas ir iespējams, krituma traumas, vizinoties ar tām pašām ragaviņām vai uz kalnu. Tā. Otra lieta ir, par ko būtu jāpadomā arī par saviem mājas mīļuļiem dzīvniekiem, it sevišķi suņiem, it sevišķi jaunā gada sagaidīšanas brīdī, kad tiek lietota pirotehnika. Ja, un nereti šie dzīvnieki nobīstās un vienkārši pazūd. Turpināsiet, tad par uguņošanu vēl parunāsim atsevišķi. Jā, bet vēl jūs gribējāt minēt? Nu jā, un tad par suņiem, kur pazūd, ja, tad ieteikt vienkārši pie siksniņām pielikt kaut kādas kontakta informācijas klāt, lai atrastais suns būtu pēc iespējas vieglāk atgriežams atpakaļ. Par uguņošanu runājot, mēs zinām, ka tas ir gan dažkārt ir gan traumas, gan nepārāk piesardzīga lietošana jaunajā gadā. Otrs, protams, ir maija dzīvnieki, un trešais pie mums tagad ir, mēs esam uzņēmoši valsts Ukrainas bēgļiem. Un ko jūs teiktu? Lietojam pirotehniku, nelietojam skaļi, cilvēki sabīstās, maija dzīvnieki sabīstās, vajag, nevajag? Kādi galvenie varbūt ieteikumi? Klusa pirotehnika ir diezgan ierobežota, pārsvarā viņa ir skaļa. Nav mums normatīvos aktos paredzēts ierobežot izmantošanas laiku. Vairāk kā to jau ir darījušas pašvaldības, kuras ir tiesīgas noteikt gan ierobežojumus vai regulēt, kurās vietās var un kurās īsti nevar lietot. Un arī laiku līdz cikiem to var lietot un pārsvarā visās pašvaldībās jaungada nakts ir tas izņēmums, kad arī pēc 11. Tātad tieši pēc 11. Sākās šī lietošana, ja, un visas nakts garumā praktiski. Tad ir virkne ierobežojumi, ko pirotehnikas liekošanai uzliek likums par pirotehnisko izstrādājumu aprits likumums, kur, ja nemaldos, 17. Pants paredz dažādu veidu ierobežojumus, kurus izlasot ir pilnīgi skaidrs jābūt, kā būtu viņi pēc iespējas drošāk liks. Tas ir nosacījums, ja tu esi izlasījis to likumu, un tiešām vēl nav par vēl izlasīt arī likumu tajā plānošanas posmā. Jebkurā telefonā, praktiski. Bet no tādas drošības viedokļa, ko jūs teiktu par pirotehnikas lietošanu, lai neizceltos varbūt ugunsgrēks liekas traumas un... Nē, šeit, protams, ir viennozīmīgi jāsaprot, kas tā ir pa pirotehnika, kāda veida, jo katrai pirotehnikai, katram pirotehniskam izstrādājumam ir savi ierobežojumi, tad viennozīmīgi, ja tiek lietot pirotehnika, tad iepazīties ar pirotehnikas lietošanas noteikumiem, ar drošības pasākumiem, kāda ir jāievēro. Biežākās kļūdas, kas ir redzētas, vai, teiksim, atbraucot jau uz notikumiem, kur pēc tam runājot ar aculieciniekiem, tas, protams, ir tas, kad šies pirotehniskos izstrādājumus, šīs lielās kastes noliek sniegā, vai, teiksim, uz kādas kūpenes, tad šaujot viņu apgāžās. Tas pats, teiksim, pirotehniskie izstrādājumi, ko ir paredzēts palaist no kaut kādas speciālas ierīces, tur, teiksim, iespējams, speciālas tvertnes, daudz izmanto šampāniešu pudeles, kuras arī apgāžās. Ja mums ir mājdzīvnieki, tad arī tajā brīdī, ka mēs iedarbinām šo pirotehniskos izstrādājumus, būtu nepieciešams nodrošināt to, lai mājdzīvnieki netiek klāt, jo arī internetā ir atrodam dažādi video, kur mājdzīvnieki pieskien pie kastēm, mēģina viņas uzbrukt, jo dzīvnieks ir sabijies. Tāpēc jā, būtu pirmkārt, ja mēs lietojam, tad būtu jāievēro visi drošības pasākumi. Labi, jūs sakat, jāievēro visi drošības pasākumi, bet tā no pieredzes, ir taču daļa cilvēku, kur kuri
to, diemžēl, nedara. Jā. Un kā jūs teikt, nu, no jūsu vērojumiem, cilvēki nu, vairāk iedziļinās, izlasa, tiešām mēģina būt piesardzīgi, vai nu, ja svētki, mēs zinām, ir saistīti arī ar alkoholu lietošanu nerete, nu, tad tomēr ar to nu, ir kā ir. Ja, ja mēs pastāmies tā, teiksim, no mums pieejamās statistikas, kas ir, teiksim, mums daudz gadu garamā redzēta tieši no negadījumiem, kas ir tieši ugunsgrēki, kas saistīti ar šiem pirotehniskiem izstrādājumiem, tad ar katru gadu viņi samazinās. Tad es gribētu teikt, ka cilvēki ir kļuvuši apdomīgāki, sāk ievērot un daudz stingrāk skatīties, tam sekot līdzi. Tad tomēr, laikam, izlasa gan to likuma pantu, gan tos šeit, lietošanas... Šeit, jā, ir liela tāda... Pie kā arī ļoti vērš uzmanību arī policija savās pārbaudēs, par, kad kontrolē pirotehnisko līdzekļu tirgotājus pie šīs pirotehnikas ir jābūt lietošanas instrukcijai valsts valodā. Tātad, ja tāda sagrāk bija reti varbūt vai nebija vispār, tad tas ir... Tam ļoti mēs stingri pievēršam uzmanību, jā, lai būtu šī instrukcija. Instrukcijā svarīgākais, kas ir instrukcijā, tad saprast, kā viņu aizdedzināt, palaist, jā, lai cik sekundes ir dotas laika, lai atkāptos jau līdz drošam attālumam. Un vēl kas nav maz svarīgi, lai nenovāktu jau izrēģējušu pirotehniskas iekārtu, nesākt viņu novākt vai neiet viņai klāt pārāk ātri, jā, ka pieņemsim, tur ir šie instrukcijā norādīt, ka pieņemsim, novākt var pēc 20 minūtēm, tad to arī vajadzētu ievērot. Mēs sākām ar tiem ieteikumiem un uzskaitījumu, ko tad vajadzētu ņemt vērā, lai svētki ir droši jūs no savas puses, ko piebilstu. Nu, galvenokārt, jā, vajadzētu pievērst pastiprināt uzmanību šīm, advents vainagiem, Ziemassvētku eglītēm, atklātai ugunī, nu, kas būtu sveces, dažāda veida. Tāpatām arī pēdējā laikā ir aktualizējušies jautājumi par brīnumsvecītēm, kas arī tiek lietotas mājas apstākļos. Protams, pirotehniski izstrādājumi, ja lietojam, ievērojam tās galvenās prasības. Apkursierītes neatstājam bez uzraudzības, jo daudzi svētkos, piemēram, to pašu pirtiņu iekurina, piemēram, piekdienas vakarā, un tā viņa kurina līdz svētdienai. Nu, tad, protams, tas ir laika jautājums, kad, teiksim, dūmvadā uzsils, atdos siltumu, ja tur būs nepareizas būvniecības prasības, teiksim, būvējot šo ēku, un tad var pastāvēt daudz lielākas šīs bīstamības. Tas pats, ko mēs runājam arī par zādzībām, nu, jūs teicāt to ļoti loģisku secinājumu, ka tukšu mājokli ir daudz vieglāk apzakt nekā tur, kur ir cilvēki, nu kā arī svētkos, arī zakļiem var aktivizēties, ņemot vērā, ka visi dodas svinēt, visur sociālajos medijos norāda, kur tieši viņi ir un kurš tieši viņi nav. Tieši tā varbūt nevajag norādīt visu sociālos medijos, kur mēs svinēsim, kā svinēsim, varam pietaupīt to un sākt norādīt varbūt pirmdien tikai, ja? Kā mēs nosvinējām, ja? Tie noziedznieki, kuri ir specializējušies uz mājokļu apzakšanu, viņi noteikti aktivizējās arī šādos svētkos. Tas ir gan uz Ziemassvētkiem, jauno gadu, uz līgo pasākumiem. Tas ir nenoliedzami, ko ieteiktu iespējams, ja ir iespēja kādam kaimiņam vai kam pieskatīt šo, pateikt viņam, pieņemsim, noinformēt, un viņš pieskata, diezgan atsaucīgi ir parasti kaimiņi, un ir apkaimi visādas biedrības, ja, kas viens otram arī izpalīdz šādā veidā, un pieskata, redzot cilvēkus, pieņemsim, kāpņu tāpās, kur nav pārāk daudz apdzīvots, ja, cilvēkus, kuri parasti tur nav, nedzīvo, nu, nepalikt vienaldzīgiem pajautāt, ko tad viņi meklē, pie kā viņi ir atnākuši, ja, nu, zagļi arī diezgan bailīgi un uzmanīgi, ja, un pie šādu jautājumu, pie pastrināts intereses izrādīšanas viņi pasaka, ka viņi ir kļūdījušies kāpnu tāp, laikam neaiziet projām, ja, un tādā veidā jūs pasargājat tiešām šo mājokli, jo neaizmirst vēl aizslēgt durvis, jo nereti šie zagļi izstaigājot kāpnu tāpus vienkārši sameklē tās durvis, kuras nav aizslēgtas, ja, un ātri paņem kaut vai tur arī ir svinētāji mājā iekšā ātri paņem, ko var paņemt turpat pie durvīm, ja, un dodās prom. Tātad pieslēgt durvis vai neatstāt pie durvīm vērtīgas lietas arī. Dāvanas. Jā.
Bet, ja mēs runājam nu, tā par tiem riskiem, nu, tad visus esam aptvēruši? Nu, vai ir vēl kaut kas, ko es gribētu? Varētu minēt pie tiešām tādas labas svētku svinēšanas, nebūt vienaldzīgiem arī pret nodarījumiem, kas saistīti ar vardarbību. Es tomēr gribētu to pieminēt. Tā būtu gan pret bērniem vai ģimenē vardarbība. Un, ja arī kaimiņi dzird vai redz, tad un ir pamats aizdomām, ja, ka vai nu ir jau vardarbība, vai viņi varētu notikt, ja, tomēr ziņot par to policijai izsaukt, ja, lai mēs spētu to arī saulēcīgi novērst. Jo, vēlreiz atkārtosim, tas ir alkohols, kas tiek lietots, un ja viņš tiek lietots nekacamērīgi, tad arī attiecīga rīcība, tas paaugstina agresiju un tā tālāk. Tad nebūt vienaldzīgiem, nu, ja mēs redzam, dzirdam kaut ko, kas notiek, zvanam policijai, nebaidamies, izsaucam policiju. Un... Jā, ja tam pamats jūs dzirdat skaļas balsis, ja, un tur nepārprotam ir strīdi, ja, un neierasti vai vēl kaut kas, tad noteikti zvanam, lai policija var reaģēt. Ja. Jums ir vēl kaut kas piebilstams par riskiem? Nu, ja mēs apstāmies laikapstākļi, kādi mums ir ārā, protams, silts, atkusnis un mums ir ledus. Tātad tur šeit arī varētu pastāvēt bīstamība par to, kad cilvēkiem vajadzētu izvērtēt, vai ir nepieciešams pārvietoties par ledu, jo laikapstākļi tiešām ir mainīgi, kā rezultātā šī ledus kārta var būt diezgan plāna. Un mēs atkal varam nonākt pie nelaimes, tāpēc es vēl varētu šo arī pieminēt. Jā, arī ledus jābūt uzmanīgiem, bet nu tad droši un tad esam apdomīgi galvenais, mazāk alkohola arī varētu palīdzēt pilnīgi noteikti. Noslēgumā gribētu parunāt vēl par tādu jautājumu, nu, ko mēs dzirdam gan ļoti bieži. Mēs runājam par nu, kādas profesijas, diemžēl nu, tā kā darbinieku trūkumu, latvieti ir pedagogi, mediķi, arī ugunsdzēsēji dienas bija nonācis tādā redzeslokā ar posteņu slēgšanu. Nu, ja mēs runājam nu, kopumā par drošību, nu, jūs varat teikt, cik ļoti tas ietekmē jūsu spēju rēģēt vai tomēr tā situācija nav tik slikta? Protams, kadru trūkums tas ir izjūtams. Dienestā ir uzsāktas dažāda veida, teiksim, procedūras, lai mēs spētu nodrošināt šo dzīvības glābšanas iespēju. Noteikti jūs arī dzirdējāt par šo 18 posteņu slēgšanu. Tad šeit es gribētu teikt, ka mēs gluži nav tā, ka viņus aizslēdz ciet un tur neviens nedežūrē. Tad pašlaik tā kārtība ir tāda, kad mēģina no esošiem resursiem nodrošināt šo posteņu darbību. Ja tas nav iespējams, tad tiek organizēts jau tuvākās autocisternas vai pamata automobīļa pārdislokācija no daļas, kas ir, teiksim, tuvāk atrodas. Nu, un tad tiešām, ja ir kaut kādas, teiksim, ārkārtas situācija, kā rezultātā, diemžēl, tas nav izdarāms, tad jau jā, tad būs jāpieņem šie mēri pār posteņu slēgšanu, bet pašlaik, teiksim, ja mēs skatāmies šodienu, tad šodien mums pašlaik ir aizslēgts viens posteņus, tas ir Sabilē. Pāriem visiem ir nodrošināts tehnikas izbraukšana, lai spētu ierasties ministra kabineta noteiktā laikā. Nu, tad faktiski nu, to svarīgāko nu, prioritārajiem izsaukumiem tas nav ietekmējams. Jā, uz ierašanās laiku tas nav ietekmējams. Mēs to pašlaik nodrošinam. Protams, šeit jau ir jautājums par to, cik ilgi būs jāgaida nākošā palīdzība, kad atbrauks. Bet nu, jāsaprot, ka dienestā prioritāte ir cilvēku glābšana. Un ierodoties šim pamata automobilim, šo trīs cilvēku sastāvā, tad ir iespēja paspēt sākuma stadijā ugunsgrēka, veikt telpu pārmeklēšanu un veikt cilvēku meklēšanu un glābšanu. Runājot par to kadru trūkumu raugoties, un, piemēram, uz nākamo gadu, jūs redzat, ka tā situācija varētu uzlaboties vai nu, priekšnoteikumi īsti nav tam? Pašlaik es gribētu teikt no tā, kas ir redzams pašlaik, neredzu priekšnosacījumus, lai ļoti krasi uzlabotos kadru situāciju valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Ja tas ir saistīts, protams, ar atalgojumu sistēmu, ja mēs paskatāmies valstī vidējās algas un kādas ir dienestos gan ugunsdzēsējos, gan policijā, nu, tad jā, jāsaka, ka daudziem šis darbs gan dienestā policija ugunsdzēsē, tas ir vairāk kā sirds darbs nekā, teiksim,
Mēs zinām, ir iedzīvotāja iniciatīva par ugunsdzēsēju posteņu saglabāšanu. Mēs zinām, ka priekšā valdībai un Saeimai vēl diskusija par budžetu. Varbūt tur arī kaut kāda priekšnosacījuma radīsies, lai to minēto jūsu problēmu risinātu. Policija arī nereti izskan par to, cik ir aizpildītas vakances, cik nav. Nu, kāda situācija, kā jūs raksturot pašlaik? Tā teikšu, ka ar kadru trūkumu policijā situācija ir diezgan nopietna, un tendences droši vien uz priekšu ir, un prognozes ir diezgan tādas pesimistiskas, ka šī situācija arī ātri neuzlabosies. Tā līkne noteikti vēl ies uz priekšu līdz kādam brīdim, un tad tikai varētu nostabilizēties un nākt atpakaļ. Bet ir veidi, kā kompensēt to visu, un policija ļoti rūpīgi pie tā strādā. Viens ir jau reorganizācijas ietvaros, kas notiek tajā dotajā brīdī valsts policijā. Veidojam sistēmu valsts policijā tā, lai darbinieki, kuri izbrauc uz izsaukumiem un sniedz šo pakalpojumu tieši iedzīvotājiem, pirmo pakalpojumu būtu pēc iespējams universālāki, lai viņi būtu zinošāki un spētu izbraukt uz plašāku spektru notikumu, lai nebūtu jāsūta uz, pieņemsim, vienu notikumu jau vairākas ekipāžas, vairāk darbinieku. Tātad ar minimālākiem resursiem mēs spējam veikt vairāk. Bet tas, ko jūs sakat arī par to kapacitāti, tas būtiski vēl neietekmē, jūs teiktu, vai tomēr jau ietekmē policijas kapacitāti? Ietekmē tas tā, ka policijas darbinieki strādā vairāk virsstundas, iedzīvotājs to vēl nesajūt, bet policijas darbinieki paši sajūt, jo viņi ir spiesti brīvajā laikā iziet arī vēl strādāt, un tā veidojās, pieņemsim, virsstundas, kuras tiek apmaksātas, bet tas, kāpēc tas tā notiek, tas ir tikai tāpēc, ka mums pamatā pietrūkst darbinieki. Nu, cerēsim, ka šo problēmu tiešām jauna valdība un arī deputāti pievērsīs arī šīm jautājumam. Uzmanību mēģinās risināt nākamgad, varbūt arī vēlāk, bet, lai tas nenotiek, nenonāk līdz kādam kritiskai robežai. Paldies jums par šo diskusiju. Savukārt, skatītājus es vēl aicināšu pievērst uzmanību akcijai Stiprini stipros. Akcijas mērķis ir palīdzēt ģimenēm, kurās ir aprūpējams tuvinieks. Un vairāk informācijas par šo akciju var atrast gan Delfi mājaslapā, gan Ziedot.lv, gan arī Stiprini stipros.lv. Paldies jums, ka skatījāties un uz tikšanos jau rīt.